Latvija pagaidām ir vienīgā no trijām Baltijas valstīm, kas Rail Baltica vēl nav sākusi pamata trases būvniecību. Tomēr arī Lietuvā un Igaunijā saskaras ar problēmām. No Baltijas valstīm nav tādas, kurā nebūtu jautājumi par projektu ieviešanu. Piemēram, Igaunijā mēs redzam, ka dienvidu daļa ir kaut kas tāds, ko mums vajadzētu prioritizēt, lai iegūtu funkcionējošu dzelzceļu līdz 2030. Gadam. Un Lietuvā arī. Tai jāizdara lēmums par savienojumu starp Kauņu un Viļņu. Runājot par pamata trases būvniecību Latvijā, lai gan līgums ar būvniekiem noslēgts jau teju pirms gada, reāli būvdarbi nav sākušies. Taču, kā skaidro Eiropas dzelzceļa līniju valdes priekšsēdētājs Eriks Diļevs, darbus varētu sākt jau drīz. Principā zīme ir pateicīgākais laiks, lai piegādātu būvmateriālus, jo visa zemes klātne ceļiem ir sasalusi, attiecīgi tajā mazāk ietekmi uz esošo ceļu konstrukciju. Principā tie darbi, ko mēs arī plānojam, diezgan mērenīgi apjomā veikt. Jā. Taču jau konkrēti plašāki būvdarbi sāksies nākamajā gadā. Uzsākot projektu, nu jau vairāk nekā pirms 10 gadiem, tika noteikts, ka Rail Baltica jāīsteno līdz 2030. Gadam. Vismaz projekta pirmajā kārtā, kas savieno visas trīs Baltijas valstis, tāds joprojām arī ir mērķis. Tomēr termiņu sasniegt šķiet arvien mazticamāk. Es domāju, ka lielākos ierobežojums 2030. Gada pirmās fāzes mērķa sasniegšanai mums uzliks finansējuma pieejamība. Tad, kad tas nepieciešams. Piemēram, nākamajā un 2026. Gadā mums vajag lielu palielinājumu, lai noturētu būvniecības tempu. Un, lai projektam iegūtu papildu līdzekļus, tiek izskatītas arī iespējas naudu aizņemties no kāda privāta investora. Par to, vai kādam privātam aizdevējam vispār varētu būt interese par projektu un kādas varētu būt viņu prasības, lielāka skaidrība tiek solīta līdz gada beigām. Krišs Kairis, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.